Rīgas domes jaunās koalīcijas izveides sarunās kompromisa gars, kā izteicies domes priekšsēdētāja amata izpildītājs Vilnis Ķirsis, vēl nav atrasts. Sarunas aizvien ir gausas, pēc četru partiju tikšanās šodien atzina politiķi. Lai pātrinātu tās, tapis sadarbības memorands par svarīgākajiem veicamajiem darbiem. Turpinamā dara Līcīte. Drīz apritais mēnesis, kopš politiķi regulāri pulcējas uz sarunām Rīgas domes kamīnzālē. Un arī šās dienas sarunas nevēro optimismu par progresu jaunās koalīcijas izveidošanā. Lai ātrāk atrastu kompromisu, jaunā vienotība, Nacionāla apvienība un kods Rīgai aicina par progresīvos parakstīt kopīgu sadarbības memorandu un vienoties par koalīcijas veidošanas principiem un būtiskākajiem darbiem Rīgai. Piemēram, stiprināt Rīgas latvisko identitāti, Eiropas Savienības fondu līdzekļus ieguldīt Rīgas ielu un ceļu infrastruktūrā. Noslēgt memorandu par to, ka mēs vispār vēlamies kopā teiksim, rast risinājumus un kopā strādāt, nevis ietvarbūt uz ārkārtas vēlēšanām vai kādiem citiem scenārijiem. Par progresīvē vēl nesteidz piekrist memoranda parakstīšanai, jo vispirms ar to jāiepazīstas deputātiem un arī viņu pārstāvētajām partijām. Tāpat vispirms jāvienojas par labu pārvaldību un darāmajiem darbiem. Mēs varam cieņpilt viens par to izturēties un vēl sākt runāt par darbiem, manuprāt, tie būtu lieliski kompromisi. Kāda varētu izskatīties nākamā koalīcija, skaidrības nav, un arī politiķi neslēpj, ka to savstarpējās attiecības nav tās labākās. Valda ne tikai savstarpēja neuzticēšanās, bet arī dažādi viedokļi par domes tālāko darbu. Par progresīvē joprojām uzstāja, ka jāsamazina vicemēru skaits. Progresīvai, ja vēlas samazināt šo vicemēru skaitu, tad, protams, tas ir iespējams, viņiem nevirzot savu vicemēru. Mēs saprotam, ka šī te koncentrācija vienās vai divās rokās varas nebūtu pareizākais šis te darbu modelis. Mēs neesam vienojušies par krīzes celoni. Un šobrīd, tādās līdzībās runājot, mēs gribam uzlabot atmosfēru ģimenē, pārvīdot mēbeles. Un mēs zinām, tas nepalīdz. Nu, tas temps, nu, jā, diplomātiski izskoties gribētos un dinamiskāk, jā. Pats galvenais princips ir saprast, ka mums šī situācija, kurā mēs esam nonākuši, ir tieši tāda, ka mēs bijām beiguši uzticēties viens otram. Šonedēļ uz divpusējām sarunām partijas aicinās par progresīvie un jau rīt gaidām tikšanās ar vienotību. Madara Līcīte, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.